Jelgavas novadā vecā Lībaga skola pagājušā gadā nosvinēja 130. jubileju. Lai gan skolēnu balses šeit vairs neskan jau 37. rudeni, tomēr nams tiek pienācīgi uzturēts, lai tajā būtu iespēja iegriezties ne tikai bijušajiem absolventiem, bet arī vietējiem ļaudīm. Rosīgākās nama mātes lomā nenoliedzami ir Rotas kundze. Kur jums tā enerģija ir? Nu, ja teikšu godīgi, pagastā bija piederus cilvēkos, bet neviens man prom nedzina no pagasta. Es aizgāju no sekretāras darba, jo man dzīves vīrs, kas saka, nomirā. Un tas man neļāva mājā būt vienai. Un es sāku. Pa druskai, kaut tad te bija kādreiz augsts un nebija nekas. Un meklēju, un domāju, un brauc, un man bija dzīve aizpildīta. Bet visi pamatā jau, man liekas, tas patriotisms. Nu, droši vien, man liekas tas, kas, kas saka, daudz varbūt pārmet, ka es kādreiz saku, īstais lībedznieks, vai ne? Nu, ir tā. Kas ir tajā vietā, ir jau kas pielāgojies, bet kas tajā vietā ir dzimis un nauc, nu, grib saglabāt. Un ja tev atnāk un pasaka, vai atnāk meitenes, tagad jaunās, kas ir atbrauc no Ventspils, nu, pat kaut kad pēkšņi mēnesi beigās bija, nonāk lejā un raud. Rotiņš, cik tas ir labi, kā tu augšā katru stūrī. Nu, ir tad gandarījums. Nu, ir gandarījums arī. Kādreiz Lībagos, vai ne, viens, kā saka, no nevar teikt, kas vairāk arī ziedoja Lībagu, es gribu uzsvērt Lībagu tautsnamam, kam nākošajā gadu būs 80 gadu jubileja, un mēs gribam izspiest, lai viņi kaucīgi sakārto. Kaut tad tā kā te, kā mums. Tas vai? Ir tur uz jā. Uz divas sēks ir. Un šis kungs, Purgalis saimnieks, bija tas, kā atklāja to tautsnam, jā. Viņš bija tas, uz uzklāja galdus, meitas bija man stāstīja, visa garām kleitām apkalpoja visu. Nu, protams, nāca izvešana, viņš izved, viņa aizgāja visām pusēm. Purgalis ļoti skaisti, viņiem bija vasanīts, mājas bija. Bet tagad ir atnācis dzimta atpakaļ, bet, nu, protams, sāds vairs nav. Jā, un arī brauc no Purgaliem, man te no Jūrmalas nāk un es zinu, ka mums kaut kas muzejas veidojas, viņi saka, mums ir bildes, lūdzu, mums nāk kur likt, man nes un stāsti, vien talsnēs tā, kas visu to pastāstīja, vai ne? Nu tā. Nu, un te ir skolas zālē. Te arī bija klases, bija apvienotās klases, bija, nu, un tagad mēs arī uztaisījām tādu. Katrā telpā izveidots pa kādam atmiņu stūrītim, fotogrāfijas, avīžu izgriezumi, rokdarbi un dažādi priekšmeti šeit atraduši mājvietu un pielietojumu. Arī bēniņos veidotā īpašā siena ar mīkstajām rotaļlietām. Šī siena, lai domāt, ka tās ir mīļmantiņas, ka tā, nē, bet viņai ir savu nozīme, jo, ka skolu slēdza, bija 104 bērni. Un tagad tas mīļmantiņas ir viņa vietā ar visu skolas direktoru. Kurš tad bija pēdējais skolas direktors? Skolotājs Jānis Sināts. Uz skolas lēdz 1975. gadā. Uz Celtālas otru vidusskolu. Es vēl pagastā strādāju, nu tik būs, nu tik brauks, nu tik viss būs. Un aizgāju. Un tad te palika past, palika medpunkts un palika dzīvoklis. Jā. Un tagad šajā ēkā? Un tagad šajā ēkā ir tikai viens dzīvoklis. 2006. gadā medpunkts pārcielās uz Mundiku ciemu, medpunkts, un pastiņš arī tulīt pēc kā diviem gadiem, šī bija pastāva, un palika tukša. Bet kāds tās tukš? Jo visu laiku, kamēr biblioteka 1982. gadā no Lībagu tautsnām pārcielās arī uz Mundiku ciemu, tad jau viņa arī sāk braukāt ar izsniegšanas punktiem. Vai ne? Un no 2006. gada, kad tagad medpunkts tur vairs nav, tad mēs tā intensīvi katru mēnešu, pirmajā trešdienā, pulcējās ap 20 cilvēku, apmaina grāmatas, žurnāls, paskatās jaunāko materiālu, papļāpā, iedzer tēju un kafeju. Jā. Un vienkārši gribas saglabāt. Ne jau tikai tās skolas salīdojas pa 5 gadiem, bet mums jau gandrīz iram nevienu gadu tā nav, ka vasarā, augustā ir tie, kas beiguši ir, kam ir 50 gadi, 40 gadi, 60 gadi, nu pat bija. Kaut viņi 10 atnāk, man jau viss bildes ir, viņi pūsies šeit. Vienreiz mēnesī aktīvākie lībadznieki, pārsvarā tādi, kuri jau pensijas vecumā, tiekas, lai pavūtu kopā un uzturētu savstarpēji možu garu. Mēs regulāri satiekamies un atzīmējam jubilejas un pārrunājam visu ciemu jaunumus. Un, protams, pasitam klačas, kā jau sievietes. Kura tad pēdējā klača ir Lībagos? Pēdējā klača. Mums tāds
Kā lai pasaka, tāds skriņš, tāds sāp ir pa Lībagu klubiņu veco. Kad tur remontu, mēs ļoti gribam, lai tur izstājas remontu, lai tur satājas krāsas, lai tur mēs arī varam satikties. Un tur tā vairāk, par to mēs tā pārdzīvojam. Nu, protams, viss jaunu par dzimšanām, par miršanām, protams, kas viss notiek un tā. Vispār ļoti patīkam te. Silts, mājīgi, skaisti. Kāpēc tas ir svarīgi tomēr kopā sanākt? Latvijas jau dažkārt ir tāds vienpats. Nē, es domāju, ka šitie cilvēki, kas te apkārt riņķi, ir ritīgi nav vienpaši. Tie ir patīk rākt un vienmēr nemainīgi mēs esam. Es domāju, ka nu, ir jau tā, ka nevar izraut no mājām ārā, bet kas jau, es domāju, kurš jau iet, un tas jau arī iet. Tas jau arī nāk un piedalās un es uzskatu, ka jā, un es domāju, ka visi ļoti apmierināti. Nu, dāmas te daudzumā lielā vairumā kungi, es tikai vienreiz. Vienas kungs, un mēs viņu ļoti mīlam un cienam, un lolojam un sargājam, tāpēc, ka vienīgais. Lai neaizbēg. Lai neaizbēg, jā. Nu, un tad jūs kaut kā jau sarunājat iepriekš, kas tad būs kaut kāda tematika, es skatos te dāmas ar ziediem, tad šodien ir kāds sveicamais. Jā, šodien ir sveicamais, šodien jubilāri, es esmu jubilāri šodien starpcīt. Daudz laimes. Paldies. Un vārddieniņas mēs atzīmējam, un tad mums ir visā tāda smuka nolasāmiega pa vārddienām, un attiecīgi panti tiek piemeklēt, un tā. Nu, tā ļoti. Panti esot kaut kādi īpašie, nu, atklājiet. Īpašie? Nu, īpaši tad, ja ir apaļas jubilejas, tad es tur mēģinu kaut ko tādu asprātīgu un tādu interesantu izgatavot gan ar cilvēku galdiņām un tā, nu, lai tā paliek atmiņā. Un mums ir intiņa, kas mums ļoti skaisti nolasa vārdienas, kāds cilvēkam īpašības vārdu, tam vārdiņam kāds īpašības, pa ļoti interesanti, tur ir tur reizēm jāpasmies. Gadi skrien kā vēja spārni. Ne tie vieni, ne tie lieki, gadi nāk un gadi iet. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, dīženi, raženi, strādājoti. Dīženi, raženi, strādājoti. Katra mēneša pirmajā trešdienā jebkuram interesentam ir iespēja uzzināt par aktualitātēm arī sociālajā sfērā. Tāpat lielākajiem lasītājiem bibliotekāri Inta melnajā koferī atved gan žurnālus, gan arī grāmatas lasīšanai. Nu, protams, cenšamies katru reizi atvest to, kas ir iznācis jaunākais un aktuālākais. Bet nu, tā kā katru reizi tas nesanāk, nu, cenšamies lasīt tādas grāmatas, kas nav bijušas šeit un kuras cilvēki nav lasījuši. Un ir arī tā, kad es atbraucu, cilvēks man paprasa konkrēti, viņš grib izlasīt tādu un tādu grāmatu. Nu, cenšos arī sameklēt un cenšos arī atvest. Tā teikt, spēc pasūtījumi. Jā, ir arī tādi spēc pasūtījumi, ko izpildām. Ko tad ir iecienījuši lasītāji? Ļoti ir iecienījuši mūsu pašu latviešu rakstniekus. Ir ļoti iecienījuši arī ārzemju bestsellerus. Nu, protams, aktuālākie krimināli romāni, tā kā piemēram Stīvs Berijs vai Douglas Prestons, nu, kas tiešām ir ļoti aizraujoša literatūra un kas tiešām ļoti ir saistoša, kur notiek spraigi notikumi un ļoti mīl lasīt tādus. Nu, sievietes vairāk izvēlās, protams, mūsu pašu Moniku Zīli ļoti ir iecienīta. Tāpat tās ļoti ir iecienīti lata romāni, kurus arī cenšamies vest un piedāvāt. Sanāk tā, ka arī visu to atvesto mantību arī paņem lasītāji? Ir arī tie, ka viss var teikt apmainīts un apskatīts, un izsevišķi ziemas mēnešos ļoti daudz lasa grāmatas. Nu, ir, kas lasa tikai žurnālus, tāpēc arī cenšamies vest žurnālus. Piemēram, kā leģendas ilustrēto vēsturu Geo, nu, kas tiešām ir tāda izzinoša literatūra, kas cilvēks ļoti interesē. Tie cilvēki tā labprāt arī nāk. Nu, pilnīgi gaid, ar ko viņi iesitur. Varbūt biežāk jāsanāk. Nu, biežāk tas grāmas, un tā viņi nelasīs tik daudz. Aktīvisti cer, ka savāktā informācija par pagasta dzīvi un vēsturi tiks rūpīgi glabāta un papildināta arī nākotnē.
Es domāju, ka rocas darbam noteikti būs turpinātājs, jo šeit ir tik daudz savākt šie materiāli. Nu, to nekad nevar aizlaist nebūtībā. Tā tiešām ir viss pagasta vēsture, cilvēku dzīves stāsti, un visiem šiem materiāliem ir ļoti liela vērtība. Un es domāju, ka šī materiāla vērtība ar katru gadu palielinās. Jo tas, kas šeit ir, ja, nu, es domāju, to nemaz tā tik viegli citur nevar atrast to informāciju, kas šeit ir apkopot par pagasta iedzīvotājiem, par visiem pagasta notikumiem. Nu, es domāju, kad būs, noteikti, kad būs rota, kādu atstās savā vietā. Mums jau pats galvenais ir atstāt skolā, es domāju, visas tās atmiņas, kas te ir, un visi tie ievērojumie cilvēki, kas te dzīvojuši, strādājuši, un tas jau ir pats galvenais. Mēs aiziesim, nebūs, tad vismaz nāks cita vieta, viņam būs saprašana un redzēšana, kas ciemā notiek, un kas ir bijis jau, taču mums par ļoti interesanti jau ir tā vēsture ļoti interesanta. Jūs, jūs visi esat tie īstie lībadznieki, vai jūs arī pieņemat tādus, kas ir tā kā ienācēji tajos lībadznieki? Nē, mēs pamatā īstie, bet nu ir jau arī bijušie skolas biedri, kas dzīvo, piemēram, Rīgā, bet nu tāpat atbrauc. Taču, kad vasarā tad labāks laiks, tad jā, tāpat atbrauc un atnāk. Un ļoti daudz arī uz kapsvētkiem, piemēram, satiekas atnāk uz skoliņu. Iedzer kafiju, pasēž ar saviem tur klases biedriem bijušajiem, ko ilgi nav redzēts. Tas par jau interesanti. Ir tāda vietiņa, kur satikties visiem. Bet jūs jūtat tādu, nu, tādu stingru lībadznieku, kas būs aiz jūsu muguras pēc tam? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Es vēl neatklāšu, uz ko tas spiež, bet jāpaskatīsies, kas te mūsu grāmatas laina lejā nāk jau mūsu bariņā. Ir. Silta tēsta, tase, dziesmas un, protams, sarunas vecās skoliņas telpas pamazām piepilda ar dzīvību un dāvā siltumu arī pašiem atnācējiem. Sanākušie ir pārliecināti un tic, ka tā būs vēl ilgi. Virgu pagasta jauniešu biedrība Impuls uzskata, ka tieši viņi savā pagastā ir tie aktīvākie, jo pārspēj pat vecākā gada gājuma iedzīvotājus. Aktīvisti cenšas turēt roku uz sapiedriskās dzīves norišu pulsu pagastā, lai viņiem pašiem un vienaudžiem dzīve būtu krāsaināka. Virgu pagastā jaunieši atšķirās no kāda citu pagastu vai novada jauniešiem ar kaut ko? Ar kaut ko, es nezinu, ja skatās aktīvākos jauniešus, tad aktīvie jaunieši neatšķirās ne ar ko, mēs visi esam vienādi, mēs cenšamies izdarīt labu darbu, bet tie slinkākie, ja tā drīkst teikt, es nezinu, tur jau var nekāda liela atšķirība nav. Viņi sēž mājās vai arī klēņo pa pagastu. Cenšamies jau iesaistīt, bet nu, cik tā atsaucība no viņiem. Kas tevi, strādājošo jaunieti, vēl interesē pie tiem, kas vēl mācās? Nu, es jau, kad sāku šeit impulsā piedalīties, tad es jau arī biju brīvs, es vēl arī mācījos. Tagad es strādāju, puslīdz vēl cīnos. Kaut gan ir aizņemts laiks tagad, bet tomēr es tieku un palīdzu. Jo tā... Nu, ir vēlama palīdzēt vienkārši jauniešiem, lai te būtu tajā pagastā kaut kas, kāda aktivitāte vismaz. Un tev pašam ir interesanti? Protams, ka savā starpā mums viņš ir vienkārši impulsi, bet tā ir vieta, kur mēs varam nākt, atbrīvoties un būt mēs paši, kur mums ir interesanti. Un mēs esam mēs paši un šeit mūsu idejas ņem pretī un viss tiek īstenots robežās, ja tas ir iespējams. Un tā ir vieta, kur mēs varam realizēties un īstenot. Mājās nav pārmetumi, nu atkal uz turienu, tu iestāk būt te vēl tas un tas jāizdara, būt mācījusies. Nē, nu ir jau, tad, kad vidusskolā bija, tad jau bija atkal tev uz impulsu un atkal tev mājās vēl jāmācās un jādara tas un tas, bet tagad vairs tā nav, tagad ir, kur tu ej uz impulsu, nu labi, tad vismaz zinu, ka tu esi tur un kad tas ir pie vietas un nav vairs tik traki, nav tie pārmetumi. Nu jau priecājās, ka tomēr kaut kas notiek un kaut ko dara. Nosaukums radās, laikam bija tā, ka mēs sēdējām tajā telpā un mēs sēdējām un domājām un tajā vakarā mēs arī neko neizdomājām un toreiz laikam pa nakti Lindai vai Laurai iešāvās tā ideja, tas impulss, ka tas varētu būt tā ideja, mērķis, pulss un tad viņi nākošajā sapulcē mums par to paziņoja.
Toreiz arī bija ideja izgatavot logo, bet nu, tā ideja palikt nepadarīt līdz galam. Bet nu, to jau vēl var pagūt? Nē, protams, laiks jau vēl daudz un dikti ir. Un tas arī noteikti, jo tas arī, es domāju, ka tas ir mūsu plānos, mēs arī to gribam izdarīt. Nu, no pašiem pirmsākumiem, kopš es sāku darboties no tā 10. Gada, man ir 1, 2, 3, 4 jaunieši palikuši. Bet tā mums arī nu, ir vidēji 10 ir tie, kas mēs esam visu laiku riņķī, kas man ir tie 10 jaunieši. Mainās, jo daudzi nevar savienot ar skolu un ar darbiem. Man ir arī tādi, kas strādā. Tad viņi izstājās un mēs atkal meklējam jaunus klāt. Bet 10 vidēji nu, turās arī visu laiku. Nu, Vita, tevi raksturoja kā vienu no aktīvākajām. Tā ir? Jā. Nu, jā, es cenšos. Man ir tādi diezgan brīvs grafiks. Tad es cenšos pēc iespējas vairāk iesaistīties un darboties. Jā, nu, savus spēkus dod. Tu jau studē, kāpēc tev vēl joprojām ir interesanti nākt šeit atgriezties un viņš daudz par tevi jaunāki jaunieši? Nu, jā, es it kā studēju, bet man ir tā kā tāds nepabeigts sajūta no vidusskolas laikiem un man patīk darboties un es nāku. Un tas ir ļoti interesanti, kad es varu iesaistīties un palīdzēt. Nav tā, ka tie jaunie vēl nav izauguši līdz tam tavam līmenim, varbūt daudz ko nesaprot, tu jau gribi jau citā, jau no citiem augstumiem, un viņi vēl tur pa to apakšu. Es domāju, ka tik traki nav, mēs kaut kā vienojamies, un tas tā nav, nonākam pie kopēja secinājuma, un tās idejas tā kā nav. Nu, sanāk jau reizi par reizi pastrīdēties, un, bet nu, mēs tā draudzīgi kompānija. Cik gads jau tu esi? Es tā aktīvi darbojos jau 2. Gadu. Mums tiešām tas izdevās, saka Virbu pagasti jauniešu biedrības impulsa aktīvisti, jo tieši viņu iesniegtais projekta pieteikums atbalstīts konkursā Labie darbi. Ļoti liels paldies visiem, kas mūs atbalstīja. Es pat necerēju, ka mēs tiksim līdz tam, lai nu, tiktu pie balsošanas, bet paveicās dažādi. Nu, secinājums ir tāds, ka tādiem mazākiem pagastiņiem ir ļoti, ļoti grūti cīnīties ar nu, lielām pilsētām. Tad jums tagad būs kas? Mums tagad būs pasākuma apskaņošanas sistēma, kur ir mikrofoni, būs arī tumbas, nu, tā lai varētu noregulēt tur tās skaņas, jā, pults, gaismas arī. Tā kā mūsu biedrībā, lai mēs iemūžinātu savus pasākumus, mums nav pašiem savu fotoaparātu, tad arī tas ir ierakstīts iekšā, lai būtu, tad cerams, ka būs labas bildes kvalitatīvas, mums tagad tālāk būs biežāk, ko redzēt. Kad būs jau tās visas mantas līdz Ziemassvētkiem būs? Nu, es ļoti ceru. Mums nu, tagad ir jāslēdz līgums ar labajiem darbiem, bet tā kā biedrībai nu, nav nekāda. Ienākumu izdevumi, tad mums nav savu konta, tad man jāpaspēj to vēl tagad atvērt, jo es ātrāk izdarīšu, jo ātrāk arī tad visu varēs slēgt un rīkoties. Nu jācer jau, ka būs. Jauniešu biedrība Impulsa Virbu pagastā darbojas jau 5. Gadu, taču Dana to vada pēdējos 2. Jaunieši atzīst, ka tieši pateicoties viņai arī paši ir tik aktīvi. Viņi pieņem visu mūsu idejas, uzklaus mūsu sāpes un cenšas visu to apvienot, rakstam projektus un visu pārējo. Ja nebūs tāds vadītājs, kurš visu tā nopietni paņems un arī katram pateiks, ko kas jādara, tad arī nesaturēs. Nu, mums vajag tas kodols, var sakoties, kurš visu regulē faktiski. Tā ne ir jūsu kodols? Nu, jā. Vai jauniešiem vienmēr ir interesanti, vai nav tā, ka daudz un atsakas, ai, nu, ko tad te es labāk aiziešu kaut kur, pie kāda ciemos mēs tur varbūt uzpīpēsim labāk un varbūt ko ir. Nē, tad, kad es viņiem pasaku, viņi vienmēr ir klāt un, nu, ir, kad, nu, jā, citreiz ir, kad atsaka, ja, bet tad parasti ir pat tiešām kaut kāds iemesls, nu, kad viņi vai nu strādā vai nevar tikt, bet, ja es pasaku, ka sapulču šodien ir, tad viņi arī, jā, viss, kas ir uz vietas un var ierasties, tie ir un vienmēr arī iesaistās un dara. No 13 līdz 25 gadus veci jaunieši apmēram reizi mēnesī tiekas, lai apspriestu, kas un kā būtu darāms, lai interesantāk un aizraujošāk būtu gan pašiem, gan arī vietējiem pagastniekiem. Dažādas radošās darbnīcas, vasaras sporta spēles un citas šī gada akcijas tiek pieminētas ar smaidu. Visvairāk man šogad patika Jāņa pasākums, kad mēs jaunpagastu iedzīvotājs Jāņas un Līgas gājām sveikt. Nu, visu pārējo pasākumu. Visaktīvākais pasākums ir sportspēļu rīkošana. Bet nu, arī ņem līdzdalību visos pārējos, kuriem var palīdzēt. To, ko mēs te plānojam, ko mēs rīkojam, jo pašam arī interesanti iesaistīties arī, piemēram,
rīkotās radošās darbnīcas bērniem, arī skatīties interesanti, kā viņi, ko viņi dara. Man jau tāds sports spēles man ļoti patīk, bet ir arī manas akcijas, kas ir uz manīm vairāk, tas ir zāļu tējas un dabas materiāli. Šogad bija adventi, kad es veidoju advents vainagu. Ja citviet jauniešu organizācijās lielāku aktivitāti izrāda meitenes, tad impuls ievērojams ar to, ka pārsvarā ir tieši puiši. Arī Jānis šomēnes izlēmis pievienoties jauniešiem, lai nebūtu, kā pats saka, tikai jāsēž pie datora vien. Pietiks pacietības? Es domāju, ka jā. Kam tu esi gatavs? Ko tu gaidi? Nu, es gaidu, ka kāds arī paslavēs kādreiz, ka kaut ko mēs esam labu izdarījuši, palīdzējuši kādam. Kurš tev tieši uzrunāja, lai tu nāc uz impulsu? Nu, tas bija tā, ka es tur sēdēju tur uz divā. Un tad man vienkārši tā piedāvāja, vai es negribu būt impulsu, kā biedrs. Tu biji atnācis tikai paciemoties, ja? Jā, ja nemaldos, tas bija uz Valentīna dienu. Kaut kur ap to. Un iemīlējies impulsā? Jā. Es nezinu, tā jau ir tomēr katra izvēle, ja viņam liekas, ka dators ir interesantāks nekā būt kopā ar jauniešiem un aktīvi darboties, tad viņš sēž pie datora. Vai jaunieši spēja izmainīt kaut ko tādā pagastā? Es domāju, ka spēja vien ir liela gribēšana un spēja arī to realizēt, tad var. Jums ir tāda liela griba? Pagaidām ir. Kā jūs savā starpā tā labi satiekat? Jā, katru dienu gan rīzi. Un tā vispār mēs ļoti labi draugi esam. Tā viens otru esam vismaz iepazīšanājuši. Tā ir vieglāk vismaz. Jūs tā, kā jūs savā starpā komunikācējat, sazvanaties, sarakstaties? Nu, ar ko sazvanamies, ar ko sarakstamies. Un pārsvarā jau arī pēc skolas vai skolas laikā. Starpbrīžos gan jau satiekamies kādreiz. Ar ko varbūt skolā kaut kādas tās pulciņi vai nodarbības atšķirās ar to, kas notiek šeit? Nu, skolas pulciņos vienīgais, kas ir tie teātri pulciņi, tur arī, bet nav salīdzināma ar šeit. Jo? Jo šeit ir tā kā atbildīgākas darbs. Mēs uztaisam interesantāk nekā skolā, jo kā skolā ir viss pa vecam, kā ir. Viss atkārtojas. Tā. Šeit tās idejas ir oriģinālākas? Nu, te dzimst jaunas idejas un tāpēc interesantākas. Skolā tur ir standarts, viens un tas pats. Kā jūs viņus piesaistāt? Mēs viņam pajautājam, vai negribat, teiksim tā, iesaistīties aktīvajā dzīvē. Apmēram tā, vai arī nevēlēs atnākt, tas palīdzēt tajā vienā pasākumā piedalīties. Un ja viņš piekrīt, un viņš arī parāda sev, tad mēs arī viņam piedāvājam, vai nevēlās tajā impulsā iestāties. Jā. Viņš piekrīt. Pagaidām visi piekrituši. Sintija ir studente, kura dzīvo Sabilē, taču visas savas dulās idejas viņa izlēmusi realizēt tieši Virbos. Varbūt, ja tu esi tik aktīvi, tev jāorganizē jauniešu biedrība arī Sabilē. Es esmu par to domājusi, bet es nezinu, vai man būs tik liela uzņēmība kā Danai, jo Dana mūs ir kā tiešām liels paraugs, un es tiešām lielu paldies pasaku viņai, kad deva man tādu iespēju. Ja neesot vietējiem pagasti iedzīvotājiem, ir tā ir. Otrdienas vakarā jaunieši bija pulcējušies, lai saplānotu ne tikai jaunā gada aktivitātes, bet arī gatavotos pagasta eglis iedegšanas pasākumam. Tāpēc katram tika arī pa lomai Ziemassvētku lūdziņā. Paldies, palīdzi mums! Man atrast eglīti princesīgi. Ja neatradīsim to, nevarēsim izgreznot. Mums nebūs Ziemassvētku. Gribam viņu sapūst Ziemassvētkiem! Lūk, viņa atrodas jums līdzās. Viss dzied zvanniņš spēlētās. Tagad visi reizē. Sapūstīsim kopīgi eglīti gaišajiem svētkiem! Un visi iet ap. Vai esi gatava sniegpārs līdz lomai? Es domāju, ka jā, nav nekas grūts. Ko tu gaidi varbūt, ko tu sagaidi no tā impulsa, no tā dalībniekiem, lai tev būtu interesanti arī vēl pēc gada šeit nākt? Nu, es domāju to atraktivitātu un atbalstu, un tad jau būs interesanti. Galvenais piedalīties, lai nav tā, ka stāv malā un negrib neko darīt.
Kāda loma tad tev Ludziņā ir iedalīta? Ludziņā esmu vilcēns. Vai kā tā jokojās, būšu vilciens. Tu esi gatavs uz vistrakākām idejām? Protams, jā, jo es mūsu pagastā gribu ieviest to dzīvi, lai atsāktos kā kādreiz tas bija. Kā bija kādreiz? Nu, tad jau es noteikti to biju maziņš, bet bija jautra. Kādu tu redzi impulsu pēc 3 gadiem? Kādu es redzi impulsu? Es domāju, ka es ceru, ka tādā pašā pulkā skaitā varbūt kāds jauns parādīsies, bet viss tikpat aktīvi, tikpat droši un tikpat dzīvespriecīgi. Nākamais stāsts būs par Latvijas kultūras bagātību un patriotismu, tikai šoreiz mazliet citādām acīm. Mēs atgriežamies valsts svētku nedēļā pastendē, ir 17. novembris, un patriotiski pie krūts piesprauduši karodziņus ne tikai latvieši, bet arī 5 dāņu meitenes. Šeit viņas jūtas jau gan arī kā savējās. Kopenhāgenes Universitātes sociālās antropoloģijas nodaļas 2. kursa studentes uz Latviju atvedis pētījums par to, kā sevi šajā valstī apzinās latviski un krieviski runājošo iedzīvotāju daļu. Viena no viņām Latviju iepazinus jau agrāk. I've been in Latvia once before, but it was maybe 5 or 6 years ago and I didn't know that much about the country. And back home we talked about that it was very interesting that Latvia was such a young national state and what that means for the population and the culture life here in Latvia. And yeah, so I wanted to go here again because I was eager to get to know more about this culture, and then we found these very interesting questions about how you have a culture in a new national state and yeah, this relationship between the Russian-speaking part of the population and the Latvians. So this is your fault that you all are here now in Latvia? I think it was my suggestion, but then everyone, they came with some good points, like why we should go here. I think we are all interested in post-Sovietic countries because it's so different from what we ourselves come from. And with Latvia as a part of the European Union, it's also a huge part of Danish foreign policy now, so I think it's important to learn about it and to have interest in other countries. Our research, it's both a quantitative and a qualitative part, and that means that we have questionnaires that we prepared from home. Well, we start basically just to asking the person like who he or she is, what they work with, and their nationality, what languages they speak, and how they feel about this, how they feel about the relationship between the Russian-speaking population and the Latvians, if they have any experiences, if they have friends of both nationalities, if they feel that there is a problem or there's no problem. What the media say about the subject, what's in the political life, and how the changes have been since the regaining of independence. Then we got like 150 of them filled in, both in Talsi and in Riga. And the qualitative part of our research is the interviews that we do with people. So we ask different people who could be interesting to us to meet. It could be school teachers, it could be someone working at the cultural house, some politicians, some former ministers, and and it was really interesting for us to talk with these different people with different backgrounds and to hear their opinion on the subject that we're studying. And then we also try to take part in people's lives, so it's an advantage for us to live like in a small town, to go and visit people, to be at some cultural events. Šobrīd jau meitenes atgriezušās Dānijā, bet Latvijā pavisam studentes pavadīja mēnesi. Mēs viņas sastapām pēc 10 pavadītām dienām Talsos un 10 dienām Rīgā, bet priekšā vēl ceļš uz Daugavpili. And it will be quite interesting to see the difference in this country. Actually, we're not sure what to expect, but we know that it's the second biggest city of Latvia, so
that means that in somehow it should be like maybe like Riga, but on the other hand we know it's close to the border of Russia, so maybe we expect to meet more Russian speaking persons living there than, for instance, compared to Talsi, which is more like only Latvian speaking. Pastenes kultūras nama vadītāja meitene šeit sagaida kā mājās, un ne viņa vien, jo šeit studentes ne tikai veikušas dažādas intervijas, bet mēģinājušas iekļauties arī ikdienas sabiedrībā. People have taken us into their homes, offered us dinners and letting us sleep on their couches. Some of us were almost sad that we should leave Talsi after we have been here for 10 days, because there's been so many good people here taking care of us. It was almost a shame that we should leave for Riga, but on the other hand, it was really nice to experience Riga as well, because it's something way different. So what people from Talsi should do that you are really staying and making your work just about Talsi? Then we would have to change our research focus, because I guess we study the relationship between Russian-speaking and Latvians, and there aren't many Russian-speakings here in Talsi. So here... Maybe we could find some. Yeah. Definitely. But, yeah, I guess that's why we... But I guess we've used Talsi, like, for experience, very Latvian culture and provincial town, more like, yeah, smaller towns. And the society here compared to, like, Riga and Daugavpils. And yeah, so it's been really nice, but it wouldn't work with our project, our focus, it wouldn't work only to be in Talsi, I'm afraid. Veicot pētījumu Talsu novadā, meitenēm izdevies pabūt arī kādās 75 gadu jubilejas svinībās. I guess that's what it's all about, to study anthropology and being here for a month. Like, you get to know people and you get invited because people take you in here, and that's... So in that way you become part of the life here and everyday life and what people talk about, what subjects are important for people like in everyday. So, but yeah, we took part in this 75-year-old birthday with a family. I think there were like 15 people or something, and it was like huge dinner table and lots of nice cakes and food, and it was, yeah, really amazing, and people were so kind to us. And yeah, even though we couldn't like speak in English with so many of them, we used our Latvian phrases, some German, some signs, and then it all worked out very well. Par to, ka svētku koncerts Pastendē būs izdevies, meitenes bija pārliecinātas jau pirms tā sākuma, jo 10 dienas Talsu novadā vācot materiālu savam pētījumam, viņas pabijušas vairākos amatiermākslas kolektīvu mēģinājumos. Dāņu jauniešiem nav populāri dejot tautas dejas, bet vienu no meitenēm latviešiem tomēr izdevies aizraut. It's on my to-do list when I come home to Denmark. I definitely will try to find a folk dance group. It's for sure. It just it looks really fun, and it looks like people are having this great unity in somehow. Yeah. Will you be the only one who will do that? we didn't really have a choice when Jolanta's dancing lesson, and we were taking to dance with them, and some of us were really having a hard time to try to dance. So yeah, I don't think that it's my call here in life to do the folk dance. We were participating in the tradition on the 11th of November in Riga, like where you put the lights on the wall, and there was these, yeah, amazing choirs singing there, singing like folk songs, and it was really, really beautiful, and it's like very moving, I guess, to be part of. So that definitely, I really like missed being part of a choir as well when we saw that. So that might inspire me in somehow. Students Latvijā ieradās patriotiskākajā gada laikā, kad esam patiešām lepni, ka esam latvieši. Izrādās, ka novembris ir tīrā veiksme pētījumam, taču gluži neplānota. It's just a part of the university program in Copenhagen that we should go here in November. Everybody says like, oh, you came in November, it's the darkest month, it's like you don't see it from the right view, or it's spring and flowers and leaves and that kind of stuff. But I think for our project it has been really good that we came here in November, now that we, yeah, study nationality here, so yeah. All these traditions and events has been
great for us to participate in. But it was, yeah, coincidence. Because we came now in November and it's been the Patriotic Week, so we've definitely noticed, like, at schools that they make some, in one school on their walls they had statements written, and it was their love declaration of Latvia, and it was very touching and very moving to read how the children describe how they love Latvia, how it's their mother country, that it's a beautiful country and they love it, and that was a really moving experience. And yeah, also different people that we've talked to, like both the Russians and the Latvians, they all feel that it's their mother country and they love Latvia very much. I think that's common for most of the people we've talked to. We have actually talked about it, for example, this National Day tomorrow, that we can't really recognize that from Denmark. We don't have that many activities like this. And the same, like, we don't have this folk dance, which is an important part of the Danish culture. And I really have the feeling that Latvia is really rich on the cultural life. And I think that's really impressive. And I think it differs from Denmark. Pētījumam jābūt gatavam janvāra vidū, tāpēc dāņu meitenēm daudz darba vēl priekšā. Bet atgriezties viņas plāno vasarā uz līgo un dziesmu un deju svētkiem. Šoreiz gan ne pētījumam, bet savai sirdī. Tikmēr smējamies, ka viņu kursa biedri droši vien tagad nožēlos, ka savam pētījumam izvēlējušies pavisam citu pasaules malu. They should. Maz drusciņu vijoles spēle, daži akordi uz ģitāras, akordeons un, protams, klavieres un ērģeles. Smaidīgā kristīgās skolas mūzikas skolotāja Raimonda Felša talantus iepazinuši daudzi. Ārpus skolas skaitot esmu Laidzē vidējās paudzes D kolektīvam spēlēju pavadījumus. Trešdienas vakar ir tie, kad es dodos uz Balgales sieviešu koru kā kormeistars. Ceturtdienas pēcpusdienās braucu uz Rojas senioru sieviešu kori. Tur es esmu kā diriģents aizvietojis dekreta laiku. Un tad vēl arī plus teātris. Vēl arī jāmācās pa sestdienām. Mūzikas akadēmijā par mūzikas skolotāju šis ir pēdējais pusgads, kad man ir jābeidz. Var visu to tā savienot? Kaut kas neizpaliek, kaut kas netiek apbežots? Nu, reizēm ir tā, ka kaut kas paliek apbežots, mazliet kaut ko netika kārtīgi izdara, bet nu, cenšos. Un, nu, jo vairāk dar, arī vairāk var paspēt izdarīt. Tu esi tāds mērtiecīgs, tev ir jau, tā teikt, saraksts, ko tu vēlies sasniegt, kam tu mērtiecīgs, ko tu eji? Es nezinu, tādu īpašu, es neesmu tādu tiecies un neesmu tā kā domājis kā pa karjeras kāpnēm, bet man patīk izdarīt kārtīgi to, ko es daru un ar savu pienākumu apziņu paveikt darbu, cik vien iespējams laikā. Un, ja tur ir jāiemācās dziesmu korim, tad lai viņi izskan pēc iespējas labāk vai kas cits jāizdara tā, bet tādu īpašu sapņu par augstām vietām vai, teiksim, dziesmas svētku virsdiriģents es noteikti negribētu būt, jo man šķiet, tā ir pārāk liela atbildība man. Nu, nākamais jau dziesmu svētku gads. Jā, tur tad mēs ar arī. Tad ar kādu no koriem taču? Tā kā ar Balgales sieviešu kori, jā, un ar, arī ar Rojas senioru kori mēs noteikti startēsim skatē un mācamies repertuāru, tā kā noteikti būsim. Un es zinu, ka arī Virpulis D kolektīvs arī dosies uz skati un vienmēr ir bijuši labi panākumi, tā kā priecājos arī pa viņiem. Pēdējie 5 gadi aizvadīti kristīgajā skolā strādājot par skolotāju un mēģinot iemācīt arī saviem audzēkņiem iemīlēt mūzikas skaņas. Stunda ir, kā man pasniedzēja saka, viens liels režisora darbs, jo tev ir jāpāraug pasākums viss tā, lai bērni arī strādāt, nevis lai būtu tikai viena aktieru monologs, bet lai iesaistītu visus un piedabūtu pie darba ikvienu. Tā kā sanāk. Audzināmā klase arī tev ir? Audzināmā klase arī ir 9. klase, nu jau tā kā nopietni. Nopietni tā lieta. Teātris jau man tā vienmēr ir saistījis un ir paticis vienmēr kādus jokus plēst, tā teikt, un ākstīties, un tas tāds
tāds interesants veids, kā arī izpausties. Ne tikai teātra māksla. Daudz baznīcēni jau vairākus gadus var novērtēt Raimondu kā ērģelnieku. Šitā sanāk tā otrā darba vieta, tā teikt. Nu, arī jā. Vairāk jau kalpošanas vieta un tā prieka pēc, kur patīk arī muzicēt, tas bija tas, ar ko var teikt, sākās tās mūzikas gaitas, jo sākumā savā bērnībā es nemaz neesmu gājis mūzikas skolā, klavieres pašmācības ceļā apguvu, un tad bija tā, ka tā Alsa Ērģelniece devās prom no Latvijas, un tad viņa pamazām sāk redzēt, ka man patīk klavieres spēlēt un interesē ērģels arī, un tad viņa lēnām apmācīja savā vietā, tā kā, un tad tā arī sākās. Cik gados tu pirmo reizi iesēdies ērģeļu krēslā? Ērģeļu krēslā, es neceros, varēja būt kaut kur, man bija kādi, nu, pāri 20 gadiem bija. Nu, kurš ir tas varbūt tavs mīļākais skaņdarbs vai? Es nezinu, nu, tāds, ko es kāzās, arī spēlē tādu trompets melodiju. Nu, tā. Tad pamēģināsim, kā kāzās pamēģināsim. Tad ir bijuši kāzās kādi kurjozi, kad mums ir vienošanās parasti mācītājs iet altāru vietā un notupstas lūkšanai, pagriežās un es sāku spēlēt ērģeles un tad es zinu, kad ir jāsāk. Bet kas bija par misēkli noticis, kad līgā vēl nebija ieradusies un es sāku spēlēt kāzu maršu un vienreiz tas notika kāds 20 minūtes, jo nevarēja saprast, vai tūlīt nāks vai vēl nenāks. Klusāk, skaļāk, mēģināja kaut ko, un tā 20 minūtes no vietas. Līga vai viņam sirds trīc. Jā, nu tomēr pārdomājas. Jā. Nu tā mīlestība uz to mūziku vispār, tas ir ģimenē vai kā? Nu, tā kā man mamma, tētis tā nav nodarbojušies ar mūziku, un viņi tā nav īpaši bijuši tādi mūzikas fani, teiksim tā. Bet es zinu, ka man vecais tēvs, kuru gan es nepiedzīvoju, viņš esot spēlējis akordionu, violi, mandolīnu un dažādas citas instruments un balles esot spēlējis, tā kā iespējams, ka pārmantot. Nu, tā teātra mīlestība varbūt tas varētu būt no vecmāmiņas, jo viņi savulaik gribējusi kļūt par aktrisi bija, bet, nu, diemžēl nav izdevies, viņai mamma noliedz un teica, ka tev jāmācās kārtīgi sarots, un tad viņa arī izmācījās par daļamatu meistaru. Un... Man tā vairāk patīk lieldienas īpaši, kad mums ir arī agrais rīta dievkalpojums pulkstens 6:00, tā sajūta vienmēr ir tāda pacilājoša, kad lielākā daļa cilvēku vēl guļ, bet mums ir dievkalpojums baznīcā un nu, lielāko ties jau ir tumšs, un tad, kad dievkalpojums beidzas, tad jau ir gaišs. Bet tev vispār patīk. Ir svarīgi, kad novērtē to tavu darbu vai? Nu, savu reizi ir svarīgi, bet es arī dara to prieku pēc, un tad jau vairs nav tik svarīgi, lai tu ik brīdi saņemtu to paldies, bet ir priecīgs esmu saņemt labas vārdas, un nu, tas vienmēr paceļ jebkuru cilvēku. Tā kā, jā, bet nu, tā nav, ka es visu laiku gaidīju, lai man teiktu paldies.